Re! Viss ēters ir te! Latvijas pašvaldības savienība šodien uz valdes sēdi ir aicinājusi ekonomikas ministru Ilzi Indriksoni un arī labklājības ministru Gati Eglīti, lai pārunātu, kā pašvaldībām un to iedzīvotājiem pārvarēt izaicinājumus, kas ir saistīti ar tojošos apkuras sezonu un ar vien pieaugošajām energoresursu cenām. Un šorīt esam sazinījušies ar Latvijas pašvaldības savienības priekšsādātāju Gintu Kamīnski. Labrīt! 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 Ja lai gan apkurs sezona sāksies mazāk nekā pēc mēneša, nu kāda pat laban ir situācija vietvarās un skaidrība par gatavošanos šai ziemas sezonai, gan domājot par siltuma enerģijas piegādēm klientiem, gan, protams, arī kopējām izmaksām? Jā, protams, ne tikai šodien vasaras laikā noticis darbs gan ar ierēģu līmenī, gan ministru līmenī, un arī šīs dienas tikšanās ir būtībā vissvarīgākais akcents, kāda tad situācija ir šodien 7. septembrī. Jo pēc nepilna mēneša noteikti apkurs sezona būs jāuzsāk. Un kā mēs redzam, tad lai šodien uzsāktu līgumi netiek noslēgti vai cenas ir ļoti svārstīgas, mēs nevaram pateikt, cik izmaksās tas vai cits energoresurss. Redzam, ka šķeldes cena ir pieaugusi triskārtīgi, elektrība četrkārtīgi, dabasgāze pat 5,5 reizes viena gada laikā. Un būtībā nav jau skaidri. No vienas puses mēs dzirdām, ka energoresurss pietiks vai izaivielas būs pietiekošā daudzumā. Taču vissvarīgākais ir, vai iedzīvotāji spēs samaksāt, vai patērētājs tam, kam piegādāt šis pakalpojums, spēs samaksāt. Un mēs redzam arī, ka ietekmes pašvaldību budžetiem komunālo pakalpojumu sadārdzinājums ir milzīgs. Sadārdzinājuma galīgā ietekme, protams, ka vēl nav zināma. Mājokļu pabalstu finansējums pieauga trīskārtīgi. Būtībā pašvaldību pusē provizoriskie tādi izdevumi tikai, kas saistās ar šiem energoresursiem un apkoties 75-80 miljonu. Un kaut vai, protams, arī mēs runājam, kad ir papildus ieņēmumi, pat cik ir inflācija un pievienotās vērtības nodoklis valstī pildās, iedzīvotāji ienākumu nodoklis pildās, bet šie izdevumi, kas varētu būt, ir vienkārši nesamērojami. Un tieši tāpēc, plānojot šo valsts atbalstu, ir jāņem vērā gan šīs cenas, gan, kā es teicu, maksātspēju. Mēs runājam par valsts intervences pielietošanu cenu stabilizācijai. Noteikti šo cenu gāzei, šķeldai vai mēnesi, vai divus, vai trīs vienalga kādā veidā, lai stabilizētu šīs cenas. Mēs redzam arī citu valstu pieredzi, ka šādā veidā valstis iesaistās pievienotās vērtības nodokli samazina. Francija, Beļģija, Nīderlande, skolēniem dažādi atbalsti. Vācija 65 miljārdus iegulda atbalsta pasākumos. Tie ir lieli soļi, faktiski, kas arī došu vien mūsu valstī jāizdara. Un es esmu teicis, ka tas A variants jau šobrīd ir, bet ir jābūt pilnīgai skaidrībai, ja pasliktinās, kāds ir B variants, kāds ir C variants, ko nekavējoties var piemērot un iedarbināt. Jā, Kamīnska kungs, skaidrs, ka situācija ir ārkārtīgi sarežģīta, patiešām pat neskatoties uz šo te valsts apņemšanos vismaz daļu ikmēneša rēķina kompensēt par apkuri, kas ir gaidāmi. Skaidrs, ka situācija būs grūta, bet sakiet lūdzu, jūs teicāt, tā tad ir vajadzīgs gan A, gan B, gan C scenārijs, ko tad darīt? Vai pat labi ir skaidri tie vispār mehānismi? Kā tad pašvaldības vēl varēs palīdzēt iedzīvotājiem? Mehānismi ir redzami to, ko mēs arī publiskā telpā dzirdam, bet kā es teicu, būtībā viens no variantiem, protams, intervence, ko es teicu, cenu stabilizācijai, bet perspektīvā noteikti, es domāju, būs jāvienkāršo šī valsts atbalsta schēma, un šeit ir jāvērtē iedzīvotā ienākuma līmenis, gan arī domājot par reģionālajām atšķirībām. Protams, papildus izvērtējot teritorijas ar augstākiem tarifiem. Šī atbalsts, ko mēs arī dzirdējām, kaut vai Cekavā, ja nebūtu atbalsts, tad sadārdzinātos 7 reizes, ar atbalstu 4 reizes sadārdzinās apkuras pakalpojums. Vai iedzīvotājs spēja samaksāt, un tas ir jautājums, par ko noteikti jārunā. Pašvaldībām
pašvaldības, protams, darīs visu un ieguldīs savus līdzekļus, bet te ir jābūt arī droši vien lielākai atbalsta intensitātei. Un ja atbalsta intensitātei vai garantētāji minimālai iztikai mājokļu pabalstiem šobrīd ir 50%, noteikti būtu jāpalielina uz 75%, lai varētu nodrošināt šo pakalpojumu. Tāpatās vēl jau mēs nerunājam un neakcentējam, ka pašvaldība pusē ir skolu, bērndārsu, sporta hauļu, ledus hauļu apkuri, kur tie ir nesamērojami līdzekļi, kas šodien noteikti mācīja. Baseinu uzturēšana un arī daudz citas infrastruktūras. Jā, Kamiņska kungs, mēs noteikti par to runāsim plašāk jau nākamnedēļ šodien, lai konstruktīvas un vērtīgas sarunas jums ar atbildīgajiem ministriem. Paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Sarunājamies Latvijas pašvaldības savienības vadītāju Gintu Kamiņskim. Šobrīd 7.